Labdien, Lemberkungs! Labdien! Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Un sāksim ar ļoti patīkamu ziņu saistībā ar šodien plānoto atklāšanu šokolādes rūpnīcai. Irin portālā informē, ka vismaz būs jauns darba vietas, vai tā ir šogad vienīgā rūpnīca, kas sāks strādāt? Nu jā, jā, viņi reāli sāks strādāt. Projekts tika realizēts ļoti īsā laikā, labi sadarbojoties pašvaldībai, brīvos pārvaldei un privātajiem investoriem. Jo tur vajadzēja pārbūvēt telpas, viņi piesaistīja Eiropas naudu, tur bija aktivitātes, kur varēja Latvijā dabūt. Nu, tā kā tā ir pārtikas nozares attīstība Ventspilī, kas kādreiz bija, bet tagad vairs nebija. Nu, tas liels prieks ir, jā. Nu, šogad vēl sāks darboties jaunā ēka augsto tehnoloģiju parks. Pagājušajā gadā elektronika, šogad augsto tehnoloģiju parks. Tur būs dažādas ražotnes. Kopā apmēram 70 cilvēki. Nu, kopā šajās divās konfekšu fabrikā un tur varētu būt ap 130 jaunas darba vietas, kas nav maz. Bez tam ir vēl viens ukraiņu investors, kuram mēs plānojam būvēt jaunu ēku 7000 kvadrātmetru platībā, es arī esmu ticies. Nu, šobrīd izskatās cerīgi, es varbūt neko vairāk nestāstīšu, bet izskatās cerīgi. Nu, šogad to ēku neuzbūvēs, tas šogad vajadzētu sākt, tas būtu nākošais gads. Nu, un tad ir vēl viens investors no Ķīnas, kas noskatīs ir jau esošas telpas. Nu, ja tas projekts aizies, tad mēs būsim ļoti priecīgi. Tā kā būs arī citas jaunas ražotnes. Ja? Bet zinat, pa cik tur ir gala rezultātā tas saimnieks ir privātais, tad es nekad ātrāk neteikšu, kamēr tā kā šodien, kad nu, tik tiešām visu uzstādīt cilvēki pieņemti darbā un tik tiešām jau ražo, ja? Tad es varu teikt, ka jā, ir. Savādāk viņa vietā kaut ko solīt, man tā kā mazliet bail. Jo ir lietas, ko mēs darām, infrastruktūra, tur ēka un tā, bet iekārtas cilvēki viņi to dara, ja viņi var vienā jaukā dienā pārdomāt un viss mēs tur neko nevaram izdarīt. Vēl kāda patīkama ziņa, Ventspils slimnīca dabūjusi titulu gada slimnīca. Un kāds portāla lasītājs vaicā, par kādiem nopelniem var iegūt šādu titulu? Nu, es pašvaldība nav piedalīsies šai vērtēšanā, to darīja ārstu biedrība, tur bija kaut kā eksperti un tā tālāk. Tā kā es nevaru komentēt, kāpēc tieši Ventspils slimnīca, bet tas, kad tie Ventspils, es domāju, tas nav nekāds brīnums. Jo kaut vai materiāla tehniskā bāzē, kas ir ieguldīts, nu, aiziet slimnīca, viņa faktiski pēc būtības ir jauna. Man tā ir bijis, kad es pagājušajā gadā un arī šogad es esmu bijis slimnīcā. Un ko tur teikt, tos būs vispār pilnīgi jauna uzbūvēta. Ja? Un cik man ir bijis, es domāju, ka arī profesionāli ārsti. Ja? Pie tam man bijuši divi gadījumi, kad mana ģimenei, kad ir vajadzējis steidzam palīdzību, to sniedza Ventspils ārsti, bet tā situācija bija tāda mazliet neskaidra, un lai man būtu mierīgāks prāts, es uzaicināju katrā gadījumā no Rīgas pa profesoru, nozares, tā teikt, super speciālistam, un viņš atbraucot un iepazīstoties, ko Ventspils ārsti darīja, viņš teica, ka viss ir ļoti pareizi, un ka faktiski viņš neuzskata, ka kaut kas vēl būtu savādāk jādara. Ja? Tā kā tāda ļoti augsts no personīgās pieredzes novērtējums Ventspils dakteriem. Vēl runājot par veselību, kāds portāla lasītājs vaicā, ko praktiski nozīmē tas, ka Ventspils ir iestājusies Nacionālajā veselīgo pašvaldību tīklā? Mūsu slimnīcai vai poliklinikai kaut kas jauns būs? Nu, tur tā, mēs uzskatām, ka iestāšanās šādā organizācijā varētu būt pozitīvs faktors, lai saņemtu aktivitātēm naudu, kas saistīta ar veselības aprūpi un veselības nostiprināšanu. Jā, tā kā, nu, tu tādi merkantīli mērķi priekš pilsētas attīstība, lai saņemtu nu, naudu no malas. Nu, ja tas tā iemesla dēļ var dabūt kādu naudu, nu, kāpēc neiestāties? Halo Ventas balss savukārt uzdots jautājums. Izlasīju rakstu par Ventspils mūzikas vidusskolu, kurā bija teikts, ka Latvijas medijos izskanējusi nepatiesa un apmelojoša informācija. Jāsaka godīgi, ka no publikācijas arī tā nesapratu, cik tad patiesībā izmaksās jaunās ēkas būvniecība. Jā, nu, jaunās ēkas būvniecība šobrīd tiek lēsts, jā, jo iepirkums tikai parādīs viss kopā 20 apmēram 5 miljoni. Tad ieskaitot arī, tad tur ir skola un tur ir zāle.
skolas vajadzībām telpas apmēram 70%. Un, protams, viss aprīkojums tur iekšā ir. Jā. Nu, salīdzinumā, pieņemsim, Liepājas koncertzāli maksāja 44 miljoni. Jā, tā kā daudz, daudz vairāk nekā tiek gaidīts, ka maksās Ventspils. Tā gatavība šobrīd ir tāda, kad ir gatavs tehniskais projekts, mūzikas vidusskolas ēkas projekts. Jā. Nu, lūk, nu, un tur naudi paredzēta daļa 11 miljonu gandrīz no Eiropas struktūra fonda līdzekļiem, bet, kā jūs redzat, 25 miljonu 11, tad tur ir starpība. Nu, pārējais finansējums, tas ir jārisina, un mēs kā pašvaldība to arī risinam un atrisināsim. Vēl Halo Ventspils uzdots jautājums. Gribēju zināt, ko ostā atkal nevar sadalīt, ka tagad tik ļoti sunīkā Lieparku. Radies priekšstats, slikti ir visi tie uzņēmumi, kas nav saistīti ar Lembergu. Nu, pagaid. Kā Lieparku taisnu otrādi? Man jau saka, ka tas ir saistīts ar mani. Tā kā iznāk, ka, ja jau tā jautā, tad iznāk es pats sevi sunīju. Jā. Nu, vērtējiet paši. Kālī parks krāva pirms 10 gadiem vairāk kā 5 miljonu tonnas. Pagājušā gadā krāva 140 tūkstoši tonnas. 5 miljoni, nu, apaļojot, nu, 100 tūkstoši. Nu, ir starpība. Cik reizes? Jā. Cik reizes starpība? 400 reizes starpība. 400 reizes mazāk. Kāpēc mazāk? Ne tāpēc, ka Kālijas sāls ir mazāk, ko kraut, ne. Baltkrievi būtiski palielinājuši pārkraušanas apjomu, Uralkālijas būtiski palielinājuši apjomu. Klaipēda strādā, ja viņi krāva pirms 10 gadiem tur kādi 2 miljoni, tad viņi tagad krāva 10 miljoni. Ja? Bet redzat, lai tā darbība piesaistītu kravas, jāprot strādāt ar kravas īpašniekiem, jāprot strādāt ar ekspeditoriem, jāprot strādāt ar kravu pārvadātājiem. Ja? Jāprot efektīvi eksploatēt pats terminālus, lai viņš nebūtu dārga tā eksploatācija. Ja? Un tā, nedrīkst naudu zakt schēmojot, ja? Jo tad nepietiek. Nu, tā. Nu, to visu, diemžēl, tagadējais Kālī parku vadītājs, kas ir Rudolfs Mironi, tas pats, kas Šveices advokāts Blēdis, vai ne, ģenerāla prokuratūras super uzticības personiņš, viņš ir tā vienkārši sagot sačikarējis attiecības ar Kālijas salas ražotājiem, taisot visādas schēmas, bet šobrīd ne viens, ne otrs nevar mieru kaut kādās blēdībās ielaisties, ja, un līdz ar to termināls ir savs, un tā situācija vēl sliktāk ir taiziņā. Kad ņemot vērā, ka tie noteikumi, kādas diktē, tas Mironi Ventspilī, viņiem ir nepieņemami Baltkrieviem un Krieviem. Šobrīd Krievi skatās, ka Rīgā būvēt jaunu Kālijas sāls terminālu. Iedomājieties, viņš varētu maksāt ar 70 miljoniem eiro. Ja? Nu, bet, un ja tad uzbūvēs tajā Rīgā, nu, tad Ventspils, protams, termināls būs izmaksas, lai viņu nojaut. Un tāpēc Vrijos pārvalde darīja pareizi. Kad izteica brīdinājumu Kālī parkam, ka viņiem ir radikāli jāuzlabo sava komercdarbība. Jo brīvos pārvalde un pašvaldība mēs jau nevaram, mēs jau nestrādājam, tas nav mūsu termināls. Ja tas būtu mūsu termināls, cita lieta. Ir jau, protams, variants, viņi var kaut vai piedāvāt valstī pārdot šo terminālu vai pašvaldībai. Nu, es domāju, ka mēs to terminālu piepildītu ar Kālī sāli, nu, tas prasītu maksimums pusgadu. Maksimum. Es to garantēju pilnīgi droši. 3-5 miljoni noteikti būtu. Ko nozīmē, kāds starpības? 100 tūkstoši gadā krauju vai 5 miljoni? Ļoti vienkārši. Brīvās pārvalde par katru tonnu ostu nodevās saņem 1 eiro. Tad 5 miljoni vairāk. Šobrīd 5 miljoni nav. No 5 miljoniem 10% saņem pašvaldību. Tad 500 tūkstoši eiro. 500 tūkstoši daudz vai maz? Nu, spriediet paši. 500 tūkstoši tas nozīmē igadējais visu skolu un bērndārza remonts. Ko mēs katru gadu veicam. Nu, tur ir dažādi. Jeb arī, piemēram, tas būtu apmēram 15, apmēram 17, 18, varbūt pat 20 bērndārs grupiņu remonts. Jeb klašu remonts, ja? Nu, tas apmēram tādu naudu maksā. Ja, nu, tā kā tā ir, nu, klases lētāk maksā nekā bērndārs grupiņu, protams, ja. Nu, tādi tie cipari, nu, tā kā, nu, kam no tā labums? Nevienam nav labums, kad terminālis stāv. Ja?
Bet piestādnes ir uzbūvētas, tās netiek eksploatētas. Kanāls, kuģošanas kanāls ir pietiekami dziļumi. Viņš ir jāuztur vienalga, vai tu krauj vienu tonnu vai 5 miljonu tonnas. Tā kā viss ir ļoti, ļoti neracionāli. Nu, tāpēc te nav neviena normāla cilvēka, kas, par to, kas no tā būtu ieguvējis, kad termināls stāv. Protams, Šveicē viņš dzīvāk, viņam kas nospļauties, kas te notiek. Ja? Nu, tā. Diemžēl slikti, ka kamēram nospļauties, kas te notiek. Un tas ir slikti, jo tas ir ģenerāli prokurors. Viņš to visu pieļauj, jūs saprotat. Vēl portālā uzdots jautājums. Pēdējā laikā daudz ir dzirdēts par mūsu sportisku panākumiem. Tagad atkal puķītim šortrekā 19. Vieta pasaulē. Pašvaldība viņiem sniedz kādu atbalstu vai palīdzību vai viss pašu spēkiem jāsasniedz? Jā, puķītis mums ir augstklases sportistu atbalsta programmā pašvaldības, un mēs gadā viņu finansējam viņa tieši programmu 7000 eiro apjomā. Plus, protams, viņš ir olimpiskā vienībā, kurā līdz viņš saņem, bet šī tieši mūsu programma ir 7000. Tā kā mēs, viņš ir viens no tiem sportistiem, kuru mēs atbalstam. Arnis savukārt vaicā, patika akcija ūdens piedzīvojuma parkā uz Valentīna dienu. Gribēja ierosināt, ka varētu tādas akcijas biežāk veidot, apmeklētāji bija daudz. Nu, jūsu priekšlikumu ir izlasījis olimpiskā centra vadītājs Boitmanis, es ceru, ka viņš ieklausīsies. Un noslēgumā mājas jautājums. Kur šogad būs jauni veloceliņi? Vajadzētu ap bušniekiem, lai var ar ģimeni dabā izbraukt? Pilsētā jau daudz, kur ir. Ap bušniekiem es esmu braucis, jā. Nu, redzat, nu, mēs cenšamies tiem veloceliņiem piesaistīt Eiropas struktūra fondu naudu. Ja? Nu, mums ir 50 km, nebija nemaz. Tagad ir 50 km, un tas lielā mērā ir atsevišķi savienojumi, bet tā visi ir Eiropas nauda ar mūsu līdzfinansējumu. Apkārt Bušnieku ezerai tur naudu nevar dabūt. Un šogad mēs tur ir tāda taciņa, ja kāds ir braucis, tad ir tāda taciņa, es pats tur braucu. Un mēs viņu uztaisīsim, nu tas nebūs tāds īsts veloceliņš ar cieto sēgu un broģi un tā, bet viņš būs tāds, ka varēs normāli izbraukt, es tā domāju. Tāds mums plāns ir. Tam ir paredzēt, ja nemaldos, 30000 eiro, jo man liekas, tā pat tas tāds romantisks, ļoti labs tepā. Pie jūras mums ļoti labi, tā vai tā kā Bušnieka galā. Nu, tāds mums tas plāns. Bet, nu, ja tas tādu īstu būvē, tad, protams, viņš būtu jābūvē nu, cietā segumā. Bet tagad viņš būs tādā grand segumā, bet arī par to var normāli braukt. Varbūt pat piemērotāks tajai vietai. Varbūt pat piemērotāks, tā kā mazbānītim paralēli ir tas apkalpes, tā saucamais ceļš. Kāds viņš apkalpes, tas vēlo ceļiņš, mēs tikai uzbūvējam pa Eiropas naudu. Paldies par jūsu atbildēm, tiekamies nākamajā reizē. Paldies, jā.